Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt eju visā valstī braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, vietām snieg, bet daudz vietu arī izveidojies aplidojums. Tādēļ nevien autovadītājiem, bet arī gājējiem ir jābūt īpaši vērīgiem un piesardzīgiem, jo nevien no rīta, bet arī dienā laiks būs ar nokrišņiem bagāts un līdz ar to ceļi būs slideni, bet vairāk par to, kāda laikapstākļa šorīt un kāda būs tajā dienā. Šorīt lielākoties laiks ir mākoņains, vietām debesis skaidrojās un gaisa temperatūra ir no mīnus 1 grādu piekrastē līdz mīnus 6 grādiem valsts austrumos. Piekrastē pūž brāzmaiņas vējš un būtiskas izmaiņas laikapstākļos nav gaidāmas dienas laikā, arī dienā vietām ir gaidāmas sniegs, bet ievērojuma sniega kārta nepalielināsies un gaisa temperatūra būs no mīnus 1 grādu jūras piekrastē līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem valsts austrumos. Tāpat arī saglabāsies brāzmaiņas vējš galvenokārt piekrastē. Un tā kā vējš būs nedaudz stiprāks, tad pēc sajūtām var šķist, ka ir nedaudz augstāks. Jāmin, ka uz vakar pusi gaisa temperatūra gandrīz visā Latvijā jau sāks pakāpeniski pazemināties. Bet Rīgā laiks būs mākoņains un diena aizritēs bez ievērojumiem nokrišņiem. Paliekam gan starp mākoņiem parādīsies arī kāds saules stars un gaisa temperatūra dienas pirmajā pusē būs ap mīnus 3 grādiem, bet jau uz vakar pusi tāds sāks pazemināties un vietām tā noslīdēs, bet Rīgā un kā arī pierīgā tā noslīdēs līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem. Tāpat arī galvaspilsētā šodien jārēķinās ar brāzmaināku vēju. Tālākajās dienās daudz vietu būs gaidāms sniegs un sniega kārta vietām palielināsies par 2 līdz 4 centimetriem un kļūs arī krietni augstākas gaisa temperatūra jau naktī uz rītdienu būs no mīnus 11 līdz mīnus 3 grādiem. Augstāks būs valsts austrumos, savukārt dienā mīnus 1, mīnus 8 grādi, joprojām pūtīs brāzmaiņas vēži, bet galvenokārt piekrastē un jāņem vērā, ka debesīm skaidrojoties gaisa var atzist vēl. Un trešdien naktī mīnus 5, mīnus 14 grādi, bet dienā mīnus 4, mīnus 10 grādi. Šodien noteikti esam uzmanīgi piedaloties satiksmē.